18. literatūras zinātniskā konference Tiņanova lasījumi šogad veltīta kultūrvēsturisku jautājumu izpētē gan Jurija Tiņanova, gan viņa līdzgaitnieku Borisa Pasternaka, Aleksandra Bloka un citu slavenāko Krievijas autoru daļradē un dzīvē. Lasījumu vēsture Rēzeknē ir vairāk kā 30 gadus sena, tie notiek ik pēc diviem gadiem un katru reizi zinātnieku komanda kļūst tikai lielāka. Arī šoreiz Aleksejs Balakins no Pēterburgas konferencē piedalās pirmo reizi un novērtē iespēju satikt citus kolēģus. То есть люди должны встретиться, коллеги, они должны обсудить то, над чем они работают. Cilvēkiem ir jātiekas, kolēģiem jādiskutē par to, ar ko katrs nodarbojas. Te var klausīties kādas pavisam nezināmas tēmas, pie kurām viņi strādā, un citi kolēģi dalās savos iespaidos. Проводим эту научную конференцию в честь и память его. Šo zinātnisko konferenci veltām Tiņanova godam un piemiņai. Es pateiktu arī šīs pilsētas godam, jo pilsēta ir šī lieliskā zinātnieka un ļoti laba rakstnieka dzimšanas vieta. Esam atbraukuši ar pacelātu sajūtu. Marieta Čudakova šogad pētījumus par rakstniecību saistījusi ar problēmām mūsdienu izglītības sistēmā. Es veicu lielu izpēti par to, cik ļoti skolēni pārzina 20. Gadsimta Krievijas vēsturi. Noskaidrojas diezgan skumji momenti, salīdzinot ar to, kā tas ir Francijā vai Amerikā. Mums par šo gadsimtu sāk mācīt tikai 9. Klasē. Tiņanova lasījumu programma ir plaša un daudzveidīga, jaunus pētījumus veikuši profesori un publicisti no Igaunijas, Francijas, Itālijas, Somijas, Ukrainas, Izraēlas, Krievijas, kā arī Amerikas Savienotajām valstīm. Viņi apbrīno daudzas Jurija Tiņanova idejas, kas saglabājušas savu spēku līdz pat mūsdienām. Interesantākais ir tas, ka viņa grāmatas vēl joprojām dzīvo. Idejas, kuras viņš virzīja daudzus gadus atpakaļ, piemēram, pirms 80 gadiem, joprojām ir aktuālas. No tām veidojas jaunas citas idejas. Tās ir mūsdienu zinātnisko domu, miesa un asinis. Viņš ir slavens Puškina pietnieks, un tas, ka viņš faktiski savu jaunību pavadīja šeit Rēzekne, ļoti daudz nozīmē priekš Rēzeknes. Mēs ļoti priecīgi uzņemt mūsu pazīstamus viesus, profesorus, zinātniekus, pietniekus, pa cik tas paaugstina un pacel kopuma mūsu zinātnisko līmeni mūsu pilsētai. Un ļoti labi, ka ir tādi entuziasti, kas gatavi to organizēt. Starptautiskā konference pagaidām ir pirmais un vienīgais pasākums, kur godināts literatūras zinātnieks Puškina dzīves un daļradas pētnieks, rakstnieks Jurijs Tiņanovs. Lai veicinātu nozīmīgu novadnieku mantojumu izpēti, Rēzeknes pilsētas vadība apņēmusies atbalstīt konferences norisi arī turpmāk.